Sveicināti! Šis būs video, kurā mēs atkārtosim, ko sauc par nogriežņu vidusperpendikulu un kāda ir nogriežņu vidusperpendikula īpašība un kāda ir vidusperpendikula pazīme. Tad tagad būtu labi, ja tu padomātu un pie sevis noskaitītu, ko tad sauc par nogriežņa vidusperpendikulu. Būtībā tas pats nosaukums jau saka mums priekšā, ka būs vidus un būs perpendikuls. Tad atgādinu, ja esi aizmirsis, ka par nogriežņu vidusperpendikulu sauc taisni, kura novilkta caur nogriežņu viduspunktu un ir perpendikulāra šim nogrieznim. Tad ķeramies klāt pie uzdevuma numur 1. Trīsstūra malu OM un ON vidusperpendikuli krusto malu MN punktos A un B. Pierādi, ka perimetrs trīsstūrim AOB ir vienāds ar MN garumu. Ko? Veidosim zīmējumu. Tā kā mums ir teikts, ka malai OM ir novilkts vidusperpendikuls, tad es atrodu viduspunktiņu un caur šo viduspunktu velku perpendikulāru taisni. Tā kā tas ir aprēķina uzdevums, tad nav tik svarīgi, cik tu precīzi uzzīmē, bet ir svarīgi, kā tu lieto apzīmējumus. Tātad taisni esmu novilkusi. Tā, atvainojos, tūlīt būs. Tagad iesvītroju vienādos nogriežņus, jo man ir viduspunkts, un parādu to, ka ir taisns leņķis. Un arī otrai malai es atrodu apmēram viduspunktu, un caur šo viduspunktu velku perpendikulāru taisni. Atkal parādu, ka ir vienādi nogriežņi. Un iezīmēju taisno leņķi. Tā, tagad mēs lasām, kādi tur bija burtiņi. Tad vidusperpendikula krusto malu MN punktos A un B. Tātad pirmais vidusperpendikuls krusto punktā A un otrais krusto punktā B. Ja ir vēlēšanās, šajos punktos arī var likt burtus, bet, ja tas nebūs nepieciešams, tad es pagaidām tur burtus nelikšu. Man prasa pierādīt, ka perimetrs trīsstūrim AOB ir vienāds ar nogriežņu MN garumu. Zīmējumā vēl nav redzams šis trīsstūris, tātad man ir jāsavieno virsotne O ar A, virsotne punkts B ar O, lai man izveidotos zīmējumā trīsstūrītis AOB. Tātad trīsstūrītis AOB šeit ir redzams. Liekas tā jocīgi, šajā uzdevumā nav pilnīgi nevienu skaitļu. Kā tad mēs to varētu pierādīt? Bet te mums ir jāatcerās vidusperpendikula īpašība. Es nosaukšu šo vidusperpendikulu ar mazo burtiņu M un šo ar mazo burtiņu N. Pierakstīsim arī to, kas ir dots. Tātad N un M ir vidusperpendikuli un mums ir jāpierāda, ka perimetrs trīsstūrim AOB ir vienāds ar nogriežņu MN garumu. Tā, īsumā. Tātad, mums tagad ir jādomā par vidusperpendikulu īpašību, kuru mēs esam gan pierakstījuši, gan pierādījuši.
Un tev to vajadzētu zināt no galvas. Bet tā kā tas ir bijis pārāk reti vēl, tad visticamāk tu no galvas nezini. Un īpašība bija sekojoša, ka katrs punkts uz vidus perpendikula atrodas vienādos attālumos līdz nogriežņa gala punktiem. Un mēs šo īpašību arī pierādījām. Lūk, kur ir punkts A, kas atrodas uz vidus perpendikula. Un mēs toreiz pierādījām, ka šie divi trīsstūrīši sanāk vienādi, jo abi tie ir ar taisno leņķīti, lūk, kur ir vienādas malas un lūk, kur ir kopīgā mala. Jums vairāk nevajag pierādīt, ka šie divi trīsstūri ir vienādi pēc pazīmes mala, leņķis mala, jo mēs jau to vienreiz esam izdarījuši, un tagad mēs uzskatām, ka ir pierādīts, ka attālums no punkta A līdz O un no punkta A līdz M ir vienādi. Tātad tas jau ir pierādīts. Nu, tad to mēs uzrakstam, ka OA ir vienāds ar MA, jo punkts A pieder vidusperpendikulam M. Tieši tāpat, tātad es vēl varu iesvītrot, tieši tas pats būs arī ar otru vidusperpendikulu. Punkts B atrodas uz šī vidusperpendikula. Tas nozīmē, ka tas ir vienādos attālumos līdz nogriežņa gala punktiem. Nu, svītriņš jau man ir par maz, es ievilkšu krustiņus. Tātad OB ir vienāds ar NB, jo punkts B pieder vidusperpendikulam N. Nu, bet tagad paskatīsimies. Ja mēs risināsim perimetru trīsstūrim AOB, tad mēs saskaitītu malas AO plus OB un plus AB. Ja mēs risinātu nogriežņa MN garumu, tad nogriežņa MN garums sastāvētu no 3 nogriežņu summas. Nu, tagad tikai es tā mazliet jocīgi rakstīšu. Sākšu es ar MA. Tālāk es rakstīšu NB. Un tad es pieskaitīšu vidējo nogriezni. Un tūlīt tu sapratīsi, kāpēc. Es parakstīju speciāli vienu zem otra, tā, lai man būtu vienādie nogriežņi viens zem otra. AO ir vienāds ar MA, jo re, kur mēs to jau pamatojām. OB ir vienāds ar NB, jo to mēs pamatojām otrajā rindiņā. Nu, bet AB ir tas pats, kas AB, jo tas ir viens un tas pats nogrieznis. Un līdz ar to, ja mēs saskaitījām pa pāriem vienādus nogriežņus, no tā mēs secinām, ka perimetrs trīsstūrim AOB ir tikpat garš, cik ir MN garums. Tātad skaitliski tie ir vienādi lielumi. Kā ģeometriskas figūras, tās, protams, nav vienādas, jo trīsstūris ir slēgta līnija, bet MN ir nogrieznis, bet lielumi ir vienādi. Nu, tātad šī teorēma ir pierādīta. Nu, nevis teorēma, bet uzdevums ir pierādīts. Labi, dosimies pie otrā uzdevuma. Zināms, ka riņķa līnijas ar centriem O un P krustojas. Pierādi, ka taisne OP sadala uz pusēm abu riņķa līniju kopējo hordu EF. Tātad uzdevumā mums ir divas riņķa līnijas,
Un tā kā mums nav teikts, ka šīs riņķa līnijas ir vienādas vai ka to rādījus ir vienādi, nekas tāds nav pieminēts, tad es arī nezīmēšu vienādas, bet zīmēšu otru mazāku. Nu, mums ir pateikts, ka šīs riņķa līnijas krustojas. Tad, kad riņķa līnijas krustojas, tad tām ir kopīgi 2 punkti. Nu, tad zīmēšu otru riņķa līniju. Tā, lai viņas krustojas. Tālāk mums ir teikts, ka taisni, kas iet caur centriem, man vajag iezīmēt arī otru riņķas līnijas centru, ka šī taisne OP, tātad zīmēsim taisni OP, sadala uz pusēm abu riņķa līniju kopējo hordu. Kopējā horda ir tā, horda ir nogrieznis, kurš savieno 2 riņķa līnijas punktus. Tātad kopējā horda mums ir šeit. Tātad mums šeit ir E un F. Un mūsu uzdevums tagad ir pierādīt, ka šī taisne OP sadala EF uz pusēm. Tas nozīmē, ka man te vajadzīgs vēl ir kaut kāds burtiņš. Nu, paņemšu burtiņu Z, lai interesantāk. Nu, sākam mēs domāt, ko tad mēs šeit par riņķa līniju zinām. Nu, par riņķa līnijām mēs zinām to, ka riņķa līnijām ir vienādi rādījusi. Tātad rādījus EP būs vienāds ar rādījusu FP, un to mēs varam arī iesvītrot. Nu, un tieši tāpat otrai riņķa līnijai rādījus OE būs vienāds ar rādījusu OF. Un to mēs atkal varam iesvītrot. Nu, tagad mēs domājam, kā lai mēs pierādam, ka šeit punkts Z ir viduspunkts. Ko mums tur darīt? Tagad paskatāmies. EF ir nogrieznis, un tā ir taisne, kas krusto šo nogriezni. Un tad, kad mēs mācījāmies par vidusperpendikulu, tad mēs bez īpašības mācījāmies arī pazīmi. Un tagad ieklausies uzmanīgi. Pazīme skanēja tā. Ja punkts atrodas vienādos attālumos līdz nogriežņa gala punktiem, tad punkts pieder šī nogriežņa vidusperpendikulam. Tātad redz, kur ir punkts P, kura attālumi līdz nogriežņa EF gala punktiem ir vienādi. Tad teorija saka, ka caur šo punktu, ja būtu novilkts taisne perpendikulāri šim nogrieznim, tas būtu vidusperpendikuls. Mums ir vēl viens punkts, kurš ir vienādos attālumos līdz EF gala punktiem. Tad arī punkts O pieder nogriežņu vidusperpendikulam. Nu, bet tā kā mums ir 2 punkti, kas pieder vidusperpendikulam, tad tā taisne, kas caur tiem tiek novilkta, arī ir tas vidusperpendikuls. Es piekrītu, ka daļai no jums šī brīdī palika grūti, jo šis nav viegls uzdevums. Nu, tad mēģināsim to pierakstīt. Tā kā
PE ir vienāds ar PF, tad punkts P pieder nogriežņa EF vidusperpendikulam. Tieši tādu pašu spriedumu uzrakstam par otru punktu O. Tā kā OE ir vienāds ar OF, un man piemirstās uzrakstīt paskaidrojumu, jo tie ir rādiusi. Tātad arī šeit būtu jāraksta, ka ir rādiusi. Tad punkts O pieder nogriežņa EF vidusperpendikulam. Nu, un tā kā mēs redzam, ka šie te abi divi punkti, O un P, caur tiem ir novilkta taisne, nu tad no tā mēs arī secinām, ka taisne OP ir nogriežņa EF vidusperpendikuls. Nu, bet ja jau tas ir vidusperpendikuls, tad punkts Z ir EF viduspunkts. Tad punkts Z ir EF viduspunkts. Lūk tā. Tātad mēs esam pierādījuši, ka horda ir sadalīta uz pusēm. Jā, šis jau ir tāds augstāka līmeņa domāšanas uzdevums, un es priecāšos par katru, kurš to saprata. Lai jums veicas jūsu uzdevumos!